Re! Viss ēters ir te! Smiltenes novada pašvaldība apsver iespēju paplašināt pilsētas robežas. Tas varētu notikt pilsētā iekļaujot apkārtējos ciemus, kas jau šobrīd tai ir ļoti tuvu. Pašvaldībā skaidro, ka šis jautājums vairāk saistīts ar saimnieciskiem un infrastruktūras aspektiem, un lielākās diskusijas vēl tikai priekšā. Pilsēta aug un infrastruktūrai ir jāattīstās. Tādēļ jautājums par pilsētas robežu paplašināšanu nonācis pašvaldības dienas kārtībā. RTV saka Smiltenes novada pašvaldības izpilddirektors. Pilsētā varētu iekļaut vairākus ciemus, ar kuriem jau šobrīd ir kopīga infrastruktūra, un šāda ideja pavīdējas jau senāk. Viņa ir bijusi jau senu, jo teritorijas plānošana kopēja ir notikusies, cik es esmu redzējis, arī 80. Gados. Kā viens no piemēriem ir ciems Silva, kas sāks uzreizais pilsētas. To ar pilsētu jau saista kopīga ūdens apgāde un kanalizācijas tīkli. Līdzīgi ir arī ar pārējām apdzīvotām vietām, kas piekļaujas pilsētai – Vidzemes ciemu, Kalna Muižu, Grotūzi un Vasarnīcu ciemu Saltupi. Daļu uzrunāto smilteniešu un ciemu iedzīvotāji gan saka, ka par šādu ieceru vēl nav dzirdējuši un jautājumā iedziļinājušies. Līdz ar to pagaidām pret to arī neiebilst. Nu, nekas slikts jau tas nav. Nu, lai ir kopā. Nu, droši vien. Kāpēc tad ne? Jo cilvēku pie mums ir daudz, mums ir darba vietas, dzīvokļi trūkst Smiltenē, lai būvē jaunas mājas, teritorija būs. Nu, kāpēc ne? Nu, lai attīstās. Domāju, ka labi. Šobrīd Smiltenē dzīvo aptuveni 5,5 tūkstoši iedzīvotāji. Pilsētai kļūstot lielākais skaits palielināsies, un tas ir viens no magnētiem, kas piesaist uzņēmējs piebilst pašvaldībā. Tas arī saistīts ar pilsētas infrastruktūras attīstības projektiem. Pilsētai kā tādai droši vien vieglāk piesaistīt šīs investīcijas, šo finansējumu. Tāpēc arī pat labam runājam par to. Bet šis process nebūs ātrs, un viņš pat labam ir uzsākts tikai diskusiju stadijā. Jā, tas nebūs ne šogad un visticamāk arī ne nākamgad. Procesu plānots organizēt paralēli teritorijas plānojumu izstrādēji, kas jāizdara līdz 2025. Gada beigām, tāpēc jautājums ir vēl tikai pašā diskusija sākumā. Vēl arī notiks sarunas ar iedzīvotājiem un citām iesaistītajām pusēm. Jautājums par pilsētas robežu paplašināšanu kļūs arī aktuāls, jo pašvaldībā ir pieņemts lēmums apvienot pagastu pārvaldes, kas ir tieši pie pilsētas. Kā RTV norāda Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā, tā neuzraug un neierobežo pašvaldībām paredzētās tiesības mainīt pilsētas robežas. Tā ir tikai pašvaldību kompetence, bet ja kāds to apstrīdēs, tad ministrija pievērsīs pastiprinātu uzmanību. Elīna Lapiņa, Vidzemes televīzija.